īso stāstiņu par to, kā man gāja Čempionu līgas finālā. Es diez vai ar tādu mierīgu prātu varētu pavadīt to laiku līdz spēlei. Cik viņš maksā? Dārgāk nekā Latvijā? 0,33 Heinekens, jo tur tikai ir Heineken tirgoja. Un sponsori, jā. Jo sponsors. 0,33 Heinekens maksāja 8,9 eiro. Čempionu līgas trofeju, viņš tur trofeju. Viņam pirksti nepietiek. Un viņam nepietiek pirksti, viņš kaut ko mēģina, viņš noliek trofeju un parāda seši. Vai Carlo Ancelotti ir viens no visu laiku labākiem treneriem? Labdien, dāmas un kungi! 2023.–2024. Gada klubu sezona ir beigusies. Un mēs esam noskaidrojuši visu līgu čempions un esam noskaidrojuši arī Eirokaus čempions. Un tāpat jāsaka, mums vēl viena maza astīte jāpievelk, jānoskaidro pāris līgās. Spānijas pārspēles ir laikam, ja? Spānijas pārspēles, tur vēl Vācijas pārspēles un vēl kaut kas... Kaut kas baigi vēl liekas, šis pasākums tā kā tik novēlot. Vispār liekas, ka vispār klubu sezonai top 5 līgās jābeidzas līdz Champions League fināli. Jā, es domāju, Champions League fināli vajadzētu būt tā kā pēdējiem. Pilienam vispār un visi dodas atvaļinājumā. Bet kas ir interesanti, tīri, tāpēc, ka tu pieminēji, Spānijas otrajā La Ligā šajās te play-offos iekļuva spēlēt Eibar un Real Oviedo un iekļuva Espanyol un Sporting Gijon. Pirmam kārtām, kāpēc tas ir interesanti, no viena aspekta, jo Real Oviedo un Sporting Gijon ir divas komandas, kurām ir viens no lielākiem vispār derbiem Spānijā. Viņš viens tāpēc ir no agresīvākiem derbiem, un es ļoti, ļoti ceru, ka viņi tur nokļūs, bet es domāju, ka tā necer Espanyol komandas pārstāvi un Espanyol līdztei, jo Espanyol, un kāpēc par to es stāstu, jo Espanyol un šajā sezonā Spānijā rezultīvākais spēlētājs ir Martins Braithvaits. Viņš joprojām tur spēlē, vai ne? Viņš tur spēlē. Viņš spēlē rezultīvi, jā. Un viņu uz izlasīs sauc Denmark. Kā tev šķiet? Denmark, man liekas, ka varētu būt, kad izsauc. Denmark squad Euro 2024. Īsumā viņi nesen paziņoja savu sastāvu, bet man liekas, tas nebija paplašanoties, tas jau bija... Paskatīsimies, vai izsauc. Kāpēc? Jo šie te otrie La Ligas play-offi ir līdz jāņem vēl kāds. Ok, Mošiņu neizsauc. Varētu būt, ka neizsauc, bet īstenībā, nu kā, viņš ir rezultīvākais spēlētājs otrajā La Ligā. Nu, es domāju, ka viņš būtu pelnījis tādā ziņā, bet ok, tu pastīsimies, kur ir uzbrucēji. Nē, viņš nav izsaukts. Ok, viņš nav izsaukts. Bet es domāju, ka īstenībā viņš, es nezinu, man kaut kā liekas, ka viņš, nu, rekurs nosaukšu uzvārds, no Anderlecha Dreyers, no Burnley Larsens, no Wolfsburgas Vins, Dolbergs, Hojlunds, Pulsens. Nu, zinot ar viņu pieredzi to ilgo vēsturi, es domāju, ka teorijā viņš būtu pat būtu bijis iekšā. Bet okei, Martins Braithvaits tādā nespēlēs, nu viņš var mierīgi aizdīt savu otro La Ligas sezonu. Jā. Un cerēt spēlēt pret Barcelonu nākamajā sezonā, vai ne? Tieši tā. Apzinoties kādas attiecības un ar kādu skandālu viņš aizgāja projām, bet... Bet tas nebija galvenais, jā, kas notika. Tas nebija galvenais, kas bija galvenais? Ka pirmais grieķu klubs, kurš izcīna Eirokaus titulu, ir Pirei Olympiakos. Jā, un Fiorentina otro gadu pēc kārtas zaudāja Eirokaus finālā. Es neticēju, ka viņi šogad arī sasniegs finālu, tik finālā, bet Olympiakos, nu, respekt. Jā, vieni grieķi Eirolīgā priecājas, citi futbolā priecājas, kas priecājas UEFA Champions Līgā, noteikti ne vāciešu, ne? Jā, vācieši gan jau nebūs priecīgi. Nu, es labvārdās tādu īso stāstiņu par to, kā man gāja Champions League finālā, apmeklēju savu pirmo Champions League finālu. Pirmkārtām jau bija interesanti atkal doties uz futbolu un redzēt jau, ka stadionā, lidostā jau ir daudz ar šallītēm. Dortmundas fani pārākums, absolūts pārākums. No visādi runājuši, gan vāciski runājuši, gan tāpat arī... Barcelonas fani. Jā, Barcelonas fani. Tāpēc citu bija viens Barcelonas krēklā un ar Šalī, Dortmunds arī tāds bija stadionā. Un pirms spēles dienā, proti piekdienā, bija kaut kāds fanzonā koncerts, kur tāds DJs Rudimental, zini? Protams. Rudimental, man čoms nezināja. Nu, es domāju, ja viņam uzlika kaut kādas dziesmas, viņš zināt, jo nosaukums dažreiz neko neizsaka. Rudimental bija, bet mēs neaizgājām. Mēs neaizgājām. Brīvi. Zini, kāpēc mēs vienkārši domājam? Pozitīvas ieskaldi. Man tojās 30 gadi, un es domāju, ja tajā piekdienā būtu tā kārtīgi notots,
un viņš pateica tāds vārds, es negribu tajā finālā justies, nu tā galīgi izpumpējies. Un es padomāju, davai jā, piekdien, davai paņemsim mierīgi, nu, katrs pa vīnu pudelē gan izdzērām pie vakariņa galda, bet paņēmām mierīgi, piecēlāmies un īstenībā baigi ilgi nobumblējām hotelī, jo mums tur tikšanās bija vienos, un es iedomājos, iedomājos to sajūtu, kāda tev ir spēlētājiem, tu piecelies no rīta paēd brokastu un saproti, pļēc, spēle ir 8:00 vakarā, mēs izbraucam tur teoriju, nu nezinu, varbūt tās kaut kāda sanāks, teorija ne, bet nu sanākšana, tu visu dienu gaši bumbulē, reāli garlaicīgi. Klausies mūziku, jā, ir interesanti, kā noskaņoties spēles dienā pirms Champions League fināla, es domāju, ka katram ir kaut kādas tradīcijas, kādam dar kaut kāda pastaiga, kādam dar mūzika, kāds vienkārši paspēlē PlayStation, es domāju, bet... Ko tu darītu? Es domāju, es būtu diezgan stresēns. Es diezvēr tādu mierīgu prātu varētu pavadīt to laiku līdz spēlei. Es domāju, ka man pat iespējams nelīst iekšā brokastis. Es zinu, ka vajadzētu kaut ko ēst, bet vienkārši būtu tāds, tāds nezinu, hypes, tāda stresa situācija kaut kāda lieka. Mandriks, to sauc par mandriku. Jā. Es nezinu. Ja kutīgi, es nezinu. Man pat mūzika, man liekas, nevarētu palīdzēt. Grāmatu es noteikti nelasītu. Varbūt es Instagramā paliekot kaut kādas bildes. Bildīts, jā. TikTok paskrolos. Uztaisīt TikTok kaut kādu. Jā, bet tajā pašā laikā tu nedrīkst pārspīlēt, zini, aizsēdēties spēkšu nogurt no tās pārgulēšanas. Tā kā tas ir tāda interesanta matemātika. Bet jā, mēs pēc tam aizgājām uz pilsētu. Pilsētā ejot, mēs dzīvojam pie Hyde Park. Pie Hyde Park visur. Visur, principā, Dortmunds fani absolūtā pārākumā. Ir ik pa laikam redzami Real Madrid fani, bet Dortmunds fani bija runāts, ka apmēram 100 tūkstoši Londonā esot bijuši. Zin kā, biļets viņiem bija 25 savā sektorā un vēl pa visu stadionu, es domāju, vēl kāds Dortmunds tur kā 30-20 tūkstoši skatītāji. Vācieši māk atmosfēru taisīt. Jā, un Nebija jākaujas. Nē, jākaujas nebija. Neko konflikts neredzēja nekāds? Starp citus tieši gribēju pieminēt. Mēs izgājām caur fanu zonu, kas ir Dortmunds fanu zone, bet tā kā es biju ar Spāņiem, kur atbalsta Real Madrid, tad mēs gājām uz Real Madrid fanu zonu. Tur viss bija ļoti mierīgi. Es satiku vienu... Starp citus aizmirst paskatīties, kā viņi sauc to čalīti. Es satiku vienu prezenteru, kurš vienmēr uzdod pēc spēlēm jautājumus. Champions League spēlēs? Nē, Premier League. Tieši Premier League, jā, viņam tāds balss. Un es viņu satiku parunājos, bet viņš tajā dienā tieši CBS-am taisīja. Un tad es, Sky Sports bieži vien lēkā no CBS un sadarbojās ar to CBS. To satiku tur fanzonā visu ļoti mierīgi, un mēs kaut kā pēc tam vēl tieši runājam. Vienīgais kasieks, ko es redzēju, kur viens spāņu čalis ar sarkanām acīm gāja iekšā, un viņa apstādināja suns. Un saskrēja klāt. Salietojies kaut ko, ja? Nu, uzreiz kabatā meklēja. Nu, 100% tur zālītes apīpējies bija. Un viņu uzreiz pasauca tur projām. Viņš reāli izties pēc tādu hippie. Tas bija viens, varbūt tāds aliņš iekšā fanzonā. Tur bija viss plus mīnus vien mierīgi, bet aliņš bija dārgs. Cik aliņš maksā? Dārgāk nekā Latvijā? 0,33 Heinekens, jo tur tikai ir Heineken tirgoja. Un sponsori, jā. Jo sponsors. 0,33 Heinekens maksāja 8,9 eiro? Kaut kas tāds. 8,9 eiro. 6,9, ja es nemaldos paundos. Jā. 6,9 paundos. Salīt, ne, normāli ietirgoja džeki. Jā, bet, zini kā, tajā pašā jau, tu jau aizmirsti ceļuši, ka tie paundi ir bišķiņ dārgāki. Tagad viens paunds, cik te mums ir pret eiro? Viens paunds pret eiro ir 1,17, tā rupi sakot 1,2, nu tu tur paņem pa 10 paundiem, nu tur 12 eiro. Piemēram, vietas, kur Guinness maksā 10, nu 8, nu tu pa 10 eiro paņem tur to Guinness. Bet, protams, tu esi atvainājumā, tu neskaiti to naudu, un tu vienkārši, nu tāds ir, un viņi dzīvo pēc citas, kā saka, naudas vērtības. Nu, lūk, un pie stadiona viss bija īstenībā ļoti mierīgi, un mēs vēl savā starpā runājam, cik ļoti interesanti, ka viss pilsēta ir ar spāņu faniem, kas tur ik pa laikam uzdzied, ir viss pilsēta ar Dortmunds faniem, bet es neredzēju nevienu strīdu, nevienu kasjaku, nevienu kautiņu, nevienu vispār kaut kādu problēmu ar policiju. Bet mēs jau runājam, ka tas mainītos, ja būtu Parīze, ja būtu tur varbūt Inter vai Napoli. Nu, tās, no Napoli. No lielajām komandām, nu Parīze varētu sataisīt kādas problēmas varbūt tās. Nu, ja viņiem tie trakie fani aizbraukt, kur arī viņi brauc īstenībā, jā. Es domāju, ja kāda Anglijas komanda būtu,
Jā, Chelsea varētu uztaisīt kaut kāds. Es domāju, no visām tur būtu kaut kāda Liverpools. Ha, nesen arī īstumā. Ne. Man liekas, ka tieši Liverpool, ne, Arsenal nesen es redzēju video, kur viņi tur kāvās. Jā, kaut ko opisīt. Jā, to opisīt. Kaut kāda wannabe huligāna. Jā, tie bija tiešām wannabe huligāni. Ai, tur baigē Everton vai kam tur. Ah, jā, pret Everton. Opim pa seju. Viņam zobpastu uzspied virsū, neredzēju? Viņš spējuši ir atnovā. Nē, zobpastu, šo te mērcīt kaut kādu kečupu. Jā. Nu, lūk, tad mēs devām... Serbi būtu rāk, vai ne? Jā, Serbi būtu rāk, Cervēnu zvēsti. Nu, visi smā grieķi, tur turki arī tur būtu. Devāmies pēc tam uz stadionu. Stadions Wembley atrodas kaut kādas stundas braucienā ar metro. Metro sākumā teica, būs nereāli pilns, tur policists teica, būs nereāls trafiks žabas, bet mēs bijām vismaz kaut cik gudrāk varbūt nekā tie, kas mēģināja uz pēdējo aizbraukt. Likās diezgan viss fain, varēja tikt iekšā. Un īstenībā to lielo atmosfēru varēja noķert metro. Tur jau Dortmunds fani bija, tur jau bija Real Madrid fani, kas dziedāja savus dziesmas, un tur sākās jau, zin, tā, nu tiešām tu jau jūti, ka tu dodies uz futbolu. Tad mēs ejam, un mēs kaut kā netīšām uztrāpījām uz Real Madrid to gājienu, nu, tur fani maršai. Tas ar tāds forši izskatījās. Zirgi, zin kā, vienmēr aizbrauc un atkal redz tos zirgus, kas tur Spānijā, Anglijā izteikti, ka tie zirgi tur sargā tos, ķipa, nu, fanus, lai tur nesāktos kaut kā ārdīšanās un kaut kādi trīs fani iekāptajos sūdos, vienmēr kāds iekāptajos zirgu sūdos. Pēc tam piegājām, vietāli pie stadiona izdzērām vēl pa kādiem aliņiem un iegājām iekšā. Stadionā viss ļoti, vispār bez problēmām, vajadzēja noskanēt QR kodu, pēc tam ieja iekšā. Pārbaudīja mantas? Nē. Kabats? Tīri uzsita bišķiņa. Nē, pat neuzsita, ar to tur izbraukāja, aiziet, dodies iekšā. Beigās iekšā un nu, tur aliņš maksāja arī 0,33 un to pašu cenu, manuprāt. Nu, tas oficiālais laikam izplatītais, tāpēc tā. Kredzīs, tur citu fanu fakts, kad visvairāk tualetes pasaulē kādā no ākām ir Wembley stadionā. Nebija Tottenhams? Nē, Wembley ir visvairāk, jā. Kaut kādi tur 2200. Tu redzēji viņas pa labi, pa kreistās tualetes? Nu, mums uzreiz pie paša geida bija. Kā... Zini, starp citu, šī ir milzīga problēma, ar ko ir jāskarās. Ja jūs braucat uz futbolu, un es esmu to saskāries superkausā pirms tam, un tādās spēlēs lielās, un tā ir reāli milzīga problēma. Proti, tu sadzeries bišķiņ pirms spēles, tad, teiksim, četras aliņas izdzer. Un kā, ar aliņu ir tā, ja tu sāc čurāt, tad vajag čurāt. Un man superkausā bija tā, ka es sēžu 15. Minūte, tikko spēle sāksies, un man nereāli vajag, bet ir tik agars, es aizeju. Uz tualeti, atnāk atpakaļ, 66. minūte. Jā, un atkal vajag, zinu, un no aliņa visi viņš sāk tecēt ārā, visi tur tie 2-3 litri. Viņš tā var neizbaudīt spēli. Beigas. Jā, es kaut kāds 3-4 reizes aizgāju pirms spēles uz tualeti, lai vot šis nevajadzētu, vot tā kā nevajadzētu. Nu, lūk, un tas bija viena tāda lieta. Stadionā arī visi ļoti mierīgi, tur fani kopā, jo skaidrs, ka no mums pa kreisi bija 25 tūkstoši fani, kur iedodas biļetes Real Madrid, pa labi Dortmunds, Borussia fani, bet viss stadions, es teiktu, bija tāds, ne, nu labi, vardās 50-50, ne, bišķiņ vairāk Dortmundai, jo Dortmundai un vispār vāciešiem ir daudz atbalstītāk tā izbraukuma spēļu kultūra. Un tad sākās spēle. To, ko jūs neredzējāt, ko jūs redzējāt televizorā, kad sāka skraidīt laukumu? Protams, kā jau vienmēr rādīja mums spēlētāji, sejas, līdzutējas, treneri, abus treneris un tā tālāk. Bet es uzreiz sāpēju, kad strīka ir. Nu, tā kā tas, nu, diezvēl, kādam apstājās sirds. Viņi bija trīs. Jā, tur viens tā normāli, es redzēju pēc tam Twitterī, tur ilgi tā skraidīja. Viens uzskrēja ilgi, viņi nevarēja, un galvenais tur kā tikai divi apsargs. Tur vispār visiem bija tā kā popīgi. Viens no tiem strīkeriem uzmeta sī. Jā, viņš uzmeta sī, un pēc tam Zabicers. Viņš, pagrūda viņa, kaut ko tur, jā. Ka viņu noķēra Zabicers, viņu paņēma un kaut ko pagrūda malā. Tā kā... Nu, jā, zikā, spēlētāji noskaņojušies, tā kā, okay. Aiziet un pēkšņi. Zin, tev bišķi izsit no ritmiņa. Tieši tā arī ir. Bet arī. Tur kaut kāds... Selfie paspēja ar Vinicius, jūs uztaisīt, manuprāt, viens. Jā, kaut kāds streamers bija samaksājis 300 tūkstoši katram, kas izskries laukumā. Vatņiks kaut kādā laikam. Jā. Nu, lūk. Uz krekliņiem arī bija kaut kāds Telegram, YouTube kaut kāds kanāls. Tā kā izrādās jau projām 24. gadā. Tiek laukumā šādās spēlēs, bet it kā viss bija kārtībā, bet es redzēju arī video, kur vienā brīdī atkārtojās gandrīz Eiropas čempionāta finālā. Vitalijs? Trakums. Nē, trakums ar līdzutēju skriešanu bez biļetēm. Gandrīz atkārtojās? Jā, Madrids Real līdzutēji vienā brīdī, nu, vismaz pārsvarā bija Madrids Real kraklos,
jau pēc spēles sākuma sāk skriet augšā par tām kāpnēm, un tur, kur tie QR kodi, laikam, pirms tam tie džeki tur stāv, viņi sāk lekt pāri, un tur kaut kāds bars aizskrēja jogaru stadionu, es nezinu, kaut kādi ap 100, bet es domāju, ka viņi tālāk netika nekur. Viņi netika, jo kā, bija jau tā, ka tev sākumā pārbauda QR kodu kādus 50 metrus no ieejas, un tev ieejai jāpieliek ir vēlreiz. Līdz ieejai viņi noteikti netika, bet viņi pārredēja to pirmo barjeru. Jā, tu netiec garām tam turniketam, nu varbūt viņi tur pa diviem kaut kā mēģināja iešmākt. Nu nezinu, kādā gadījumā visi jau kamerās var redzēt, ja tur pūlī, tad citādāk. Bet labi, spēle sākās, un tad jau mēs varam nedaudz spēlē pievērsties. Tu skatījies, ka... Es vispār nestījos spēlē. Neskatījies? Par Fiorentinu, Olympiakos. Nē, es domāju, vai tu skatījies, vai tu tur, tipu, nezinu, sēdē bārā un... Es skatījos. Vai mājās mierīgi analizēji? Man iepriekšējā dienā bija balīti, tāpēc es mājās skatījos diezgan mierīgi. Protams, man Vācijā favorīta komanda ir Dortmund, tas nav noslēpums. Man arī, starp citu. Nav noslēpums. Man arī. Kā daudziem, jā, nav noslēpums, kad es arī, protams, biju par Dortmund finālā un... Es biju patiesībā ļoti, ļoti pozitīvi pārsteigts par saturisko spēles daļu no Dortmundas pirmajā puslaikā. Tā kā es skatos un es nespēju nocēt, wow, jūs tiešām mēģināt kontrolēt spēli, jūs veidojat momentus, jūs perfekti spēlējat pret Vinicius pirmajā puslaikā. Ja? Nu, tu vispār nekas nesanāk un es domāju, wow, tas ir mājasdarbs. Un tad sako viena iespēja, otra iespēja, ja? Un man liekas, nu bāc, ir fināls, ja tu neizmantosi. Zin kā, tu vari spēlēt mačos labāk nekā Madrids Reāli, bet tomēr, ja tu neizmanto tās savas iespējas, Reāls tās kaut kā atradīs. Nu, vienalga, Rikušets, Stūrsitiens, Pendele, viņi atradīs. Un man bija nelāga aizdoma, ka, nu, ja Dortmund nevar būt augstcenīgi vārtu priekšā, tad vienkārši Reāls kādā brīdī iestīs. Un, Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. 1,5 pret 0,09. Neviens sitiens vārtu mērķi reāli pirmajā puslaikā. 2 pret 8 par labu Dortmundai vispār sitienu vārtu virzienā. Un, protams, viņi bija vārtu stāps. Šitas te Adeyemi apspēlē. Nu, tādi momenti ir jāsat finālā. Jā. Filgruks divi momenti. Jā, tur, nu, viens varbūt bija aizmugurē, bet tāpat Dortmunda izskatījās ļoti labi. Apzinoties to, ka viņi... Jā, viens Vācijas Bundeslīgā ir ļoti nervoza un nestabila komanda, un tomēr tā aizsardzība, es pat brīnījos, ka viņi nebaidās iziet dažkārt pa zemi arī no aizsardzības pie reāla presinga, bet tas, kur bija tas pārsies, bija tās tālās piespēles, Filkrugam dominēja otrajā stāvā, nekārši nomata ar galviņu ar uzņēmu skrūtīm un ļoti labi gāja visu schēmu cauri, un viss, kas bija vajadzīgs, bija aizsit vārti. Un otrais puslaiks, lai gan iesākās arī labāk kā Dortmunda. Nu, Dortmunda iesāk daudz labāk, bet lānām Reāls kaut kā sāka iespēlēties. Parādījās beidzot sitieni, parādījās momenti, un tad jau arī sākās arī Vinicius. Uzreiz kaut kā bišķi jau labāk atvērās. Jau. Kurā brīdī tu saprati, ka Reāli uzvarēs pirms iesitiem vārtiem? Es jau godīgi, tad, kad bija tas stūrsitiens, kad viņi iesita Karvahals, es zināju, ka viņi iestīs. Jo man likās, tas stūrsitiens bija tik stulbi nopelnīts. Jo tur pirms tam bija sitiens, kas iet garām, un tur Hummels laikam pielika kāju vai kaut kas. Vienkārši tā kā, nu teorētiski varēja nebūt arī stūrsitiens, un man bija tāds viss, būs vārti. Bija pirms tam viens stūrsitiens jau, kur bija, un man likās pats. Bāc, viņi tā kaut kā jau uz tiem stūriem izskatās uz to stabu jau diezgan labi iespēlējušies. Es sēdēju ar savu čomu. Es, nu labi, varbūt es tur kaut kādas pāris frāzes pateicu, bet nu, tā reāli es nerunāju līdz 65. minūtē es nerunāju. Un es atceros, ka es pateicu, vai es nodomāju pie sevis 65. minūtē, es šo filmu esmu redzējis. Ja šogad es esmu komentējis Barcelonas, Atletico, Real Madrid, te ir visas spēles, visām šīm komandām es redzējis visas spēles. Un tad, kad ir spēles pavadiena kaut kāda, tu zini jau, kā tie spēlētāji reaģē uz kaut kādām attiecīgajām situācijām, un tu vari ļoti precīzi prognozēt to iznākumu. Un es pēc puslaika padomāju, viņi šobrīd savāksies, jo viņiem ir 0-0. Ja viņiem būtu 0-1 vai 0-2, viņi degtu, tas būtu citādāk. Viņi savāksies, un viņi pārņems to tā pieredzi, jo tad, kad tu aiziet puslaika pārtraukumu, izšķērdēji savus iespējas, kā ar Dortmunds spēlētājs, tu sēdi un domā, bļāviens. Izšķērdējām. Kad tu aizēji puslaika pārtraukumā un saproti, izdzīvojām, un tev ir tāds spēlētāji kā Kross, kā tur Modrič uz bankas, kur var vispārējā komanda, kas var palīdzēt, un tu spēlē ar mieru, tu saproti, ok, to mēs izdzīvojam, tad būs. Un tad, kad nopelnīja Stūrsiti ar Vinicius tur flangā, ka viņam pirmo reizi atnāca tur kaut kāds, zin tā, dēja ar bumbu, viņš tur izmet caur kājām,
trakā veidā. Un es pie sevis padomāju, ok, es šo filmu esmu redzējis. Un, protams, beigās varbūt tas, tie vārti bija bišķiņ citādāk, nekā tur varēja gaidīt, lai gan Vinicius arī iesita. Bet beigās arī tas viss tā notika. Un, jā, aizgāja līdz tam, ka arī Vinicius guva vārds. Jā, rūpju kļūda. Bet Carvajals sākumā, protams. Jā, Carvajals pirmos vārds, pēc tam Mācens. Es gaidīju visu spēli, ka kāds no aizsargiem kļūdīsies Dortmundē. Viņš abos golos kļūdījās. Jā, Mācens, kurš patiesībā pirmajā puslaikā bija ļoti labs, un viņš tika iespēlēts tādā hibrīda pozīcijā, kā arī kreisās malas aizsargs, bet spēlē vidējā līnijā un veido spēli, labs diagonāls piespēles un tā tālāk, bet nu, sagaidījām kļūdu, beigās 0-2, un tur jau principā viss bija beidzies. Un, protams, cilvēcīgi žēl Dortmundu, jo daudz uzskatīja, ka tur būs 4-0, 5-0, bet īstrībā. Tā es, bija spēle, es nevienā kurā... brīdī godīgi sakot, tā neuz, ne, ne, nu nevienā. Nu, labi, brīdī. Fināls. Jā, nu, protams, tur, bet daudz teica, bet un īstenībā Real Madrid spēlētāji nevienā brīdī neteica. Viņi visu laiku teica, hei, būs grūta spēle, fināls ir fināls, jo vienkārši atcerās fināls, nu fināli ļoti reti. Pēdējā arī 1-0, varbūt Barcelona zaudē 0-4, ka viņi toreiz zaudēja Milānai, jā. Nu, varbūt tās, jā, bet bet tā Reāli pēdējā reize, kad fināls bija ļoti pārliecinošs pēc spēles ritējuma, es tu pateikšu, kurš tas varētu būt. Pēc spēles... 1838. Gads. Nu, Barcelona varbūt United 2-0. Bet arī, nu, 2-0. Nē, saturiskā ziņā Barcelona tur vienkārši tā kā vazāja. Porto Monaco. 3-0. Jā, jā, Monaco nekas nesanāca tajā spēlē. Bet, nu, Kārli. Tātad. Tātad, dāmas un kungi. Vinicius. Yes! Viņš šobrīd ir... Bellingens. Šobrīd ir pats galvenais favorīts uz uzvaru. Es saku, ka būs atšķirīgs no tā. Par Eiropu jo brāli, jāatcerās, ka Brazīlija ir arī Copa America. Ja Brazīlija uzvar Copa America, es domāju, Vinicius dabūs nepārprotami. Ja Francija uzvar, tad... Mbappé. Nu, Champions League baigi svarīgi. Tur drīzāk, es domāju, cīņas starp džūdu, bet, pasties, viss Real Madrid jau... Tur tā ir PR akcija par pašu Vinicius, un es iedomās, kā jūtās džūds, viņš jau arī gribētu izcīnīt, bet vēl jau viss parādīs. Nu, viņš ir otrajā vietā šobrīd noteikti, jā. Mbappé varētu būt trešajā vietā. Es domāju, ja Francija uzver Eiropas čempionātā, un Brazīlija neuzver Copa America, Mbappé būs labākais. Un ja Anglijas izlases uzver Bellingams būs labākais. Ja Anglijas uzver, jā, piekrītu. Ja viņš vēl nospēlēs kaut kādu lomu. Jo, jāsaka, finālā Bellingams varbūt jā, nu, tik pamanāms. Viņš, es domāju, arī sastapās ar savu pirmo finālu pieredzi, jo tas ir, nu, tas ir pilnīgi citādāk. Spēlēt El Clasico lielās spēlēs, La Ligā svarīgas spēles, tas ir citādāk. Fināls ir fināls, un finālos tu iemācies. Un man patīk, kā viņš pēc intervijas teica, starp citu, ja runājam par intervijām, vienu no aspektiem, ko man patīk pēc tiem fināliem, skatīties, kā tie uzvarētāji tur runā un tā. Bellingams atsāka, es visu nedēļu nevarēju vispār iesaistīties sarunās, jo tie tur runā par savām 5, 6, 7 Champions League trofejām, un es te vienkārši bez vēl trofejas nevaru iesaistīt. Tas man likās krēcīgi, un tad vēl Joselu pēc spēles, viņš tur mikzonā bija, un viņam prāsa ķipa kaut ko, un viņš saka, šitie te vispār jau vairs nepriecājās, viņiem kaut ko pa balī prasa, viņš teica, šitie jau vispār vairs nepriecājās, viņam jau tā ikdienišķa lieta. Kā līgas kaus uzvarēt kaut kādai. Komandē. Pēc tarp citu mēs esam palaiduši garām, ka Parīze treble dabūja Francijai. Es domāju, visiem ir tik pofig par Francijas čempionātu, kad Parīze dabūja treble. Un, it kā tas kaut kas tāds amazing. Un, ja? Francijai un visai pasaulē būs vēl vairāk pofig tagad par Parīzi un visiem pārējiem, jo vakar MP. Oficiāli. Nu jau oficiāli. Visi jau oficiāli zināja sen, bet oficiāli tagad tiešām. Mēs jau 3-2 gadus zinājām. Kylians Mbappé pievienojas Real Madrid vienībai un pasties Papa Perez. Florentino Perez dabū viņu kā brīvo aģentu. Nu, samaksāja viņam 150 miljonu bonusu, laikam, tikai. Jā, nu, tikai. Bet, nu tikai. Tas tikai. Devītais numurs, kā runā, būs. Jā, devītais numurs aiz cieņas pret Luku Modriču, kurš paliek komandā. Toni Kroos beidz karjeru klubā, vēl palikusi izlase ir priekšā. Redzēja pēdējo spēli ar savām acīm, kā aizdīja Toni Kroos. Viens no visu laiku leģendārākajiem centra pusargiem. Mateus pateica, bijušais vācietis, ka viņš ir visu laiku labākais vācu futbolists. Es domāju, ka... Širla. Ja tā padomā, nu, labi, Gerts Millers, nu, visticamāk, iesaistītos. Nu, tur jādomā. Zikā, man, mēs arī tur sakam, tur Pelē, tur Maradona, bet... Citu laiku. To kā baigi grūti ir, mēs varam teikt, Beckenbauers visu laiku labākais vācijas spēlētājs, bet
baigi grūti ir. Ja Beckenbauer tu teikt nolikt pret Leroy Sané, nu tur būtu 10-0 vienos vārtos. Nu jā, iespējams. Tā jo, kā, nu, futbols iet uz priekšu, protams. Cits laiks. Cits ērs, cits ērs. Tātad, mana mīļākā tēma, protams, runāt par Spānijas futbolu un par Spānijas dominanci. Jā, pēdējā laikā Angļi bija uzvarējuši arī gana bieži. Angļiem Liverpoolē, Chelsea, City tituli bija bijuši pēdējo 5 gadu laikā. 3 tituli pēdējo 5 gadu laikā, bet ja runājam par Spāņiem, tad pēdējo 11 gadu laikā 7 reizes uzvarējuši Spāņi, 6 reizes no tām ir Real Madrid, un nu, tā ir dominants, tā ir spēja uzvarēt to finālu Real Madrid, un Real Madrid vienkārši uzvar tos fināls, viņi viņus nezaudē, un jāatcerās ir arī par visu to sezonu. Man bija diezgan liels bažs šajā sezonā par Real Madrid vispār startu, kāpēc, jo pats starts bija Thibaut Courtois, savainojis, saņem krustiskā saites Eders Militao, tāpat arī pēc tam sezonas vidū Davids Alaba. Ļoti daudz arī Vinicius ir izlaidis, un vēl tas pats Jude Bellingham savainoja to savu plecu un pēc tam vēl potīt. Tā kā ir bijuši milz traumu dēļ, un kurā brīdī vajadzēja Andrijs Luņins ieņēma pirmo vietu, un rekur mēs jau runājam, ka kur to būs, nu, un kur to ir beigās sausā. Viņam starp citu sezonā visās spēlēs sausā. Jā, nu spēļ nav daudz. Es nezinu, kas tas ir pa pasākumu Madrids Reāli. Es tiešām nezinu, jo es tā kā skatos, es redzu, ka pats, nu kaut kad viņi nespēlē labi, ja. Kaut kad liekas, ka nu tu līdz zaudēs, ja. Kaut kur, bet tā, kas tā veiksme, kas stāv klāt. Es nezinu, vai Peres viņam kaut kāds ar Sātanu līgums vai ar Dievu līgums, bet nu tā veiksme vienkārši sezona no sezonas, ļoti bieži. Es pamēģināšu izskaidrot. Man liekas, ka ir kaut kāds tāds ar loģiku izskaidrojums. Manuprāt, tas ir tā, ka pirmkārt kluba vēsture, kluba milzīgais status jau Eiropā rada to prestižu, kāpēc spēlētāji vispār tur grib nonākt. Un, kad nonākt, it sevišķi jāatcerās, ir tas Los Galacticos laiks, tur 12 gadu bez trofejas. No 2002. Gada, kad pret Leverkusen Zidāns iesita to skaisto golu līdz 10. Titulam, bija 12 gadu pagājuši. Tā kā tur ir milzīgs periods ar milzīgiem vārdiem, ar milzīgiem spēlētēm. Ronaldo, tur Zidāns un Figu, Beckhams bez vispār trofejām. Tām, Champions League trofejām, protams, tur La Ligas pāris tika izcīnīts. Bet, manuprāt, viņi atrada nu, caur Ronaldo, caur Mourinho un sāka atrast kaut kādu uzvarētāju garu caur tiem spēlētājiem. Tas izveidojas atkal caur to kluba identitāti. Un tad šobrīd, ko, manuprāt, Peres dara vislabāk visā pasaulē, es to vismaz varu apgalvot pēc savām domām, paaudžu maiņa pareizajā brīdī tik prom no spēlētāja un pareizajā brīdī pareizos spēlētājs pielikt pareizajiem spēlētājiem. Proti, tu it kā domā, jā, Toni Kroos beidz karjeru, tu tikko Kazemīru aizgāji, Luka Modrič paliks vēl vienu sezonu, bet ir Valverde, Šomenī, Eduardo Kamavinga, Jude Bellinghams. Un kāds varētu teikt, ka es klausies Lindekers teica, tas nav klubs, kas izveido šos spēlētājs. Manuprāt, tas ir klubs, tāpēc, ka, ja tu paņemsi Fede Valverde, ieliks, teikt, Manchester United komandā, es domāju, pēc pusgada viņš būs pirmais, kurš De San parādīsies. Biggest flop of the year vai kaut kas tāds? Labi, tā ir United, ja viņi ieliks. Nu, nē, nu, tieši tā. Nē, nu, tieši tā, jo klubs izveido to spēlētāju, tas Protams, ir, ka kaut kas teica, ka United ir graveyards superstāriem, jo superstāri tur vienkārši pazūd. Nu, un, manuprāt, tas, es uzskatu, ka Fede Valverde viens no foršākiem šobrīd futbolistiem pasaulē, vienkārši par to, ka attiecīgajā klubā ir pareizais, nu tu nezini, tur ir lielisks mikroklimats, tur ir labs rekrūtings, tur ir labi speciāls treneri, futbols, kas tev pamāca, futbols, kas tev pušo uz augšu, un tas viss, tas klubs veido arī to uzvarētāju mentalitāti, un viņi, nu daudz to sauktu par veiksmi, mēs to drīzāk sauktu par to, ka viņi vienmēr līdz galam tic līdz pēdējiem. Protams, ir spēles, ko viņi zaudē. Šogad, starp citu, zaudēšu tikai vienai komandai, tas ir Atletico divreiz. Kā Atletico fani par šo, es domāju, skandēs vēl 10 gadus. Viņi skandēs. Varbūt arī Atletico līdz tajā bija Dortmundas fanu tribīnēs. Jā. Nu, varētu būt, isticamāk. Es domāju, ka noteikti. Nu, kā Perets, laikam, pateica, jādodas pēc 16. Jā. Pēc 16. Un tas, nu, es domāju, cik ilgi būs jāpēt laikam, nebūs lai viņš no Mbappé atnāks un kaut kāds lāsts sāksies. Varbūt. Kad vienkārši ar Mbappé nav ricīgi. Bet cik ilgi vajadzētu, lai saprastu cilvēki, ka nu, Real Madrid ir jāliek kā pirmos, otros favorītus. Nu labi, City, Real Madrid, šobrīd principā šo divu komandu dominants, un kurš vēl tur iesaistīsies. Bet vai grūti arī atrast pēc tam kaut ko ir. Mēs runājam par Madrids Real, Manchester City, bet nu, tagad ieliekam trešo komandu un
Es nevaru pateikt, ka tajā līmenī ir vēl kāds klubs šobrīd. Visiem ir tāds. Es laik teiktu Minhenes Bayern, bet ar Vincent Kompany, ar Kompany. Mēs pat vēl neesam tam pieskāršies, jā, Kompany. Un kas tur asistents bija bijušais Premierlīgas spēlētājs? Tas vispār bija episki. Bet Kompany, nu... Pagaidām viņiem nav Craigs Bellamy's? Bellamy's. Nu kā... Jā. Jā, tieši tā kā Nē, var jau būt, kad mēs... Es būtu Bayern, es būtu Bayern fans, es būtu ļoti dusmīgs par šo. Tu izlido no Premier Leagues, jo tu esi tik tups, ka tu nesaproti, ka tev jānomaina ir. Tu esi tik, nevis tups, es arī, Kompany ir gudrs čals. Viņš ir tik spītīgs, ka viņš nemaina savu spēles plānu. Un viņš izlido, viņš dabū Bayern darbu. Labi, tas tā. Bet... Nē, viņam būs ko pierādīt. Bet, jā, vēl noslēdzot par klubu futbolu pēdējo spēli. Nacho Fernandes, Toni Kroos, Luka Modrič un Dani Carvajals 6 Champions League titulu. Vairāk nekā Barcelonā, ja? Vairāk nekā Barcelonā. Un viņi visi noķer Hento. Hento leģendārais, kurš tajā, toreiz tajos 50. gados. Kas vēl visi mācījās spēlēt futbolu. jā, viņam 6 titulu. Un skaties. Labi, Toni Kroos beidz klubā aiziet augstākajā. Nu, viņš ir leģenda. Nacho Fernandes, starp citu, visi runāja pametīs. Viņš vēl nav oficiāli pateicis, ka viņš pamet komandu. Viņš gaida vēl, nu es domāju, pēdējo. Jā, viņš nav oficiāli pateicis, ka viņš pamet komandu. Viņš nav. Ah, okay. Tieši tā. Vietā šobrīd iet prom, tā kā... Jā. Nē, protams, ir tā iespēja nākamā gada vēlreiz uzvarēt, bet nu, kas zina, kāda būs tur Barcelona. Ja skaties, viņš izdarīja savu saprotu, viņš pacēla 3 kaušu šogad kā kapteins. Un tas ir Nacho Fernandes, es varētu teikt, angliski servant of the club. Nu, Čāls, kurš divas varbūt sezonas, 3 sezonas var spēlējis tādu pirmo violu. Pārsāk viņš ir bijis maiņas spēlētājs vai backup spēlētājs. Un šis te futbolists ir bijis vienmēr uzticīgs klubam līdz galam. Un beigās viņam ir 6 Champions League trofejas. Labi, Carvajals, Toni Kroos un Luka Modrič nekāds jautājums par sevi neprasa, bet... Man liekas, iedomājies, ja es redzēju Kasparu Fleksu. Luka Modrič mēģināja parādīt, ka viņam sastāt trofeju un parāda 6. Viņš nevarēja turēt trofeju un parādīt, cik viņam Champions League. Nu, tas ir crazy. Tu mēģināji uz vienu saprast, jā? Jā, es domāju, kā var 6 vai nevar 6. Ešliem Kolam ir 7 FA kausi. Kad Valverde to izcīnīs, vai kurš tu aiziet. Tad parunāsim, jā? Okay. Un Elvim Stuglim ir 7 vai 6 virslīgs. Tieši tā, Roisam interesanti atvedu. Rois uznāca laukumā un uzreiz ielaiž vārdu. Vienkārši tāds. Nu labi, tur bija maiņa jātaisa kurā gadījumā, bet ļoti neveiksmīgi viss izvērtās. Divi vācieši dodas projām. Un noslēgumā, vai tu dzirdēji, kā Jūs Bellingams runā spāniski? Es dzirdēju, jā, viņš samācījies. Jā, īstumā diezgan labi. Un, tas laikam ir tas, ko futbolisti dara arī brīvajā laikā. Bet tu redzēji, ka viņš... Spied asars? Tas arī it kā. Es pat to nesapratu, tur it kā visi apsūdzē, ka viņš spiež asaris. Jā, es nezinu, man liekas, ka tas būtu emocionāls. Bet 3 gadus viņš bija Dortmundē, viņš nevārdu nebija redzēts vācisku runāt, tāpēc, ka viņš zināja, ka viņš jau pamatīs to komandu. Nā, nu, jā, tā viņš domā, es palikšu visu dzīvi, man jāiejūtās. Dortmund ir laika jautājums vienkārši. Bet, nu, nē, tas arī, protams, es domāju, ka viņš kaut ko prot zinot. Viņš īstumā tās tiešām inteliģents čals. Carlo Ancelotti pēc spēles pateica, ka Jude Bellinghams ir tipa, ļoti nobriedis. Un tad viņš pateica, piemēram, ar Dāgulērs priekš manis ir bērns. tā arī pateica. Spēles labākais futbolists. Nu, es tu teiktu. Vispār, tu vari pateikt? Jo Kroos tagad... vai Carvajals? Es teiktu Carvajals. Nu, iesist Champions League finālā kā aizsargam no stūru, kurš nav tas garākais spēlētājs laukumā. Un arī komanda neielaiž vārds. Un arī parādīt diezgan klasisku Carvajal masterclass. Sezonas startā tāds. Carvajals tur tāds atkal kaut ko bišķi peld. Sezons beigs, un parāda, ka viņš ir viens no labākiem, labās malas aizsargiem. Un manuprāt, viņam ir viena izteikta lieta, kāpēc viņš ir viens no labākiem, jo viņš neizstās pēc. Viņš nekustās kā viens no labākiem. Viņam nav tāds plastisks, nezinu, viņam nav tāds Joao Cancelo, tāds vibes. Es tur ļoti tehnisks. Viņš ir tehnisks, bet viņš kustās tā citādāk. Centra aizsargs mazliet. Jā, viņš kustās citādāk, bet viņš ļoti rēti pieviļ. Reāli ļoti lēti pieviļ. Un tā stabilitāte ir tas, kas arī ar Real Madrid tur iet roku rokā. Labākais Dortmundē. Labākais Dortmundē noteikti neādējiemī. Zikā, baigi... Sančo, ja gudīgi, tev... Man
viņš nav Messi, kāpēc kaut kādās situācijās ir tikai 2-3 Madrides Reāla spēlētāji pretī un tu tagad mēģini apspēlēt visus kopā, tikai izmetīšu vienam starp kājām un tikai vienkārši bumbu vadot. Nu, ir tās situācijas, kad nevajag taisīt highlights Champions League Facebook lapai. Jā. Tas ir fināls. Es pat nezinu, kur tu esi. Zini kā, stadionā baigi grūti novērtēt labākās spēlētājs. Zabicērs man ļoti patika. Viņa pressings. Nē, nu arī... To fanu tur mēģināja aizredzīt. Zabicērs, Hummels bija tas Norvēģis Riersons, pret Vinicius bija ļoti izolīts. Un pāris labi tur materiāli, īstenībā top klubiem Dortmundē. Un Carlo Ancelotti 7. Trofeja. Viņam ir visvairākā trenerim, 5 trofejas kā trenerim, 3 ar Real, 2 ar AC Milānu un 2 kā spēlētājiem. Vai Carlo Ancelotti ir viens no visu laiku labākiem treneriem? Viens no, jā. Vai vislabāk? Nu, teiksim, ieliekam viņu. Pēc 10 gadiem jāparunā. Top 7. Nē, nu jā, top 3 viņš ir. Top 3? Top 2. Visu laiku labākais treneris? Top 3. Top 3. Es nezinu, zikā tu teiksi. Ko tu liksi? Sērs Alex Fergusons, Guardiola, kaut ko mēs esam aizmirsuši. Kaut kāds Mourinho. Vāciets. Mourinho. Nu, Mourinho, jā. Nu, piecniekā viņš ir. Klausies podcast, daudzi ir baigi iespringuši. Ja viens Anglis pieminēja Klopu, un es domāju, bļāviens. Nu, jūs tiešām pieduraties. Čels, kurš izcīnīja vienu, ar to sastāv vienu Champions League trofē un vienu Premier League, jūs viņu pieminēt kā... Un vispār citreiz Guardiola liek kopā ar Klopu. Nu, nav viņa vienādi, nav. Nu, nav te viņa vienādi. Bet labi, es teiktu, man tādu četrotu, bet vieglāk ir nodalīt atkal ēras laikam. Bet es teiktu tā, Sērs Alex Fergusons, viņš sadalījās ērās. Bet ja par 21. Gadsimtu Mourinho, Peps un Ancelotti trīs labākie treneri. Jā, tā es nu, to varētu piekrist. Kāds tur teikt, oi, tur maina futbolu šitais, maina futbolu šitais. Katram ir savs stils, kā viņš trenē. Dienas beigās futbolā, kas ir svarīgākais, uzlikt medaļu kaklā un pacelt virs galvas kausu. Nu to neviens cits labāk kā Carlo Ancelotti, Guardiola un Mourinho nedar. Jā, es vispār gribētu redzēt, ka Sērs Alex Fergusons strādā no kaut kāda 2015. Gada līdz mūsdienām, un ko viņš sasniegt. Nu, tā kā tas būtu interesanti, jo tā ēra, kas viņam bija 90. Gados, tomēr ar to lielo atbalstu finansēs un ar to, ka citi klubi nebija tik bagāti. Un labi, labi, labi. Vai tu, es tikai domāju. Ja mēs pieminam, vai tu zini pēdējo reizi, kad Real Madrid zaudēja Eirokals finālā? 80. 83. Precīzāk. Un pret ko Real Madrid spēlē? Viņi spēlē tādu turnīru, kurš vairs neeksistē, kapu, winners cup. Un viņi spēlēja pret Aberdīnu. Un tur bija Sērs Alex Fergusons. Sērs Alex Fergusons toreiz trenēja to komandu. Yep. Labi, kur tas klausīs? Un tajā brīdī viņš vēl bija Alex Fergusons. Tieši tā. Alex Fergusons, jā. Tā kā Everton leģenda, Ancelotti. Pēc domā, viņš varēja būt Evertons treners un tā kā palaist garām. Es tāstīju podcastā, kā viņš dabūja darbu. Jā, mēs kopā runājam. Mēs kopā runājam. Tu pat atgādināji, ka viņš zvanīja. Varbūt viņš atgriezīsies Everton komandā kādu dienu. Un uzvarēs Champions League ar Everton, vai ne? Kalverts Luins iestīs finālā. Nē, tas noteikti. Dams un kungi, nākamā gada fināls notiek Vācijā. Allianz Arenā, Minhenē. Nu, Vācija būs. Tātad Bayerns... Uzreiz jau varam likt, ka Bayerns nespēlēs finālā. Nu, ja tu paskaties, nu nespēlē tajos mājas stadionos finālā savas tās komandas. Viņi spēlē pēdējais pret Chelsea savās mājās. A, kad? Tad, kad viņi zaudēja. Jā, tas bija Minhenē. O, pareizi, tas bija sāpīgi viņiem ļoti. Tas arī pēdējā reize, kad kāds ir spēlējis mājās savā stadionā finālu. Es tā skatos, citi man pat nerādās. Jā, tā varētu būt. Ok. Un tad pēc tam nākamajā gadā ir Budapeštā, Puškas arēnā, Ungārijā. Nākamā gada finālis. Tur šīs Ungāra klubs nespēlēs. Tur šīs Ungāra klubs. Ferencvaros nebūs. Prognoze? Nākamās tā kā Guardiola pēdējais gads, starp citu, visticamāk, pa 90%. Manchester City. Real Madrid. Tādu finālu uz atvadām Guardiolam varētu. Real Madrid City? Nē, zikā, Ancelotti pēdējais gads varbūt piemēram. Un Guardiola pēdējais gads. Un davai tiekamies finālā. Un nebūt sūdīgi. Paspiežam roku. Un, jā. Tieši samaksājam tiesnešiem. Okay. Let's go. Atkal sākās. Labi. Mēs jau pieminējam arī, ka Olympiakos izcīnīja konferences līgas finālu. Pirmais Eirokaus trofeja. Un starp citu, mēs epizodes sākumā runājam par tiem bāriem. Spēle beidzās. Lēnā garā visi paskatās tur to pasniegšanu. Viss tur forši. Viss krūti iziem ārā. Bāri ciet. Viss ciet. Wembley's ir stundu satālumā. Tā ir tad tā kā maz atkal savu pilsētiņu.
Iegāba metro, braucam metro, tur arī, protams, pabi ciet, viss ciet. Kas bija vaļā? Bāri, slēš nāc klubi. Es jau gan izgulēju, man uzvanījis, teica, labi, ja jau Čempionu līgas fināls, tā jau ir jāpatusē. Aizgājām, patusējām, un tur bija. Paņēma 4 aliņas bunžās. Mīni, cik es samaksāju. Bārā. 4 aliņi bunžā. 4 aliņi bunžās, pateicu, 4 beers. 4 beers, 75 eiro. Nē, 65. Nu, galvarīs. Man sāk, es sāku, mēs bijām kopā kā 10, sāku, man gribēja 10, ņem zinu, uzliksim. Nu, es atnācu vienkārši vēlāk, es domāju, uzlikšu. Uzlikšu visiem. Oh, Džeks, šis uz mani. Zirūk, sevišķi 5 eiro, es tāds, ok, nice, krūti. Labi, tā kā esam noskaidrojuši, bet, dāmas un kungi, mums ir priekšā nekas cits kā Eiropas čempionāts futbolā. Un tas sāksies jau nākam nedēļ piekdien. Karls Kreigers un es Jānis Pakalns. Komentēsim spēles. Visi spēles varēsiet vērot. Go 3, TV 6. Arī TV 3 LV jā. It kā, bet es nezinu, kāds strādās. Mēs īsti paši nezinām. Bet varēs redzēt. Kādā gadījumā jūs zināt, ka Go 3 un TV 6, kuras spēles attiecīgās, manuprāt, pārsā vakar spēles TV 6. 6 jā. Un Go 3 speciāla Open kanālā laikam būs pārējās spēles. Un būs arī studijas, būs mums šeit laivi. Tā kā sekojot līdzi sinotipus, piediet zvaniņus, piediet abonēt. Futbols coming home. No. Nē, drīzāk Spāniju uzvarēs nekā Spānija, nē, es atbalstīšu Horvātiju, bet es saku drīzāk Spāniju nekā Angliju, neticu. Varbūt ar Bellingham, Buki favorīts, cerciet. Jā. Tas ir gadā sakarā. Labi, Francija arī. Paldies, atā. Čau.